nevis 70%, Rīgā 90% visi strādāja kara rūpnīcas potenciāli. 90% no visiem institutiem vispārējiem. Sovietu laikā, ja? Es strādāju pēdējā laikā medicīnas institūtā. Medicīnas institūtā manu laboratorijas darbu finansēja kosmiskais centrs. Medicīnas institūti pētnieciskie darba tika apmaksāt no kara resora. Tā kā tas sabruk, tad arī viss sabruk. Mans darbs izbeidzās ar to brīdi, ar atmodas brīdi, man laboratorija vēl eksistēja. Man vēl CEO palika pa laboratorijas vadītāji. Vēl trīs mēnešus to darbu notepināja. Gada beigās tas izbeidzās, un naudas vairāk nebija. Viss. Un mēs strādājam karam. Visa Latvija strādāja karam. Tad, ko tu runā, tā viena štrumta atombomba, kur tā atombomba ir tikai tas tiku līdz galā. Un tā atombomba maksā vismazāk. Visvairāk maksā tieši cilvēku iznīcināšanas ieroči. Kāpēc friči dzīvo samērā labi? Viņiem birokrāti ir tikpat kā mums, liekaiži ir tikpat kā mums. No augas visi ieskatījumi, noskatījumi, tā tālāk tādi paši kā pie mums, bet viņi strādā ieročus ražo. Viņi ir ceturtā vietā visā pasaulē. Pirmā vietā Amerika, otrā Padomju Savienība, trešā Ķīna un ceturtā Vācija. Tāpēc viņi forši dzīvo. Bet per capita ir Zviedri pirmā vietā? Ko lūdzu? Per capita ir Zviedri pirmā vietā? Nē, bet ne jau per capita. Ir runa par to. Par apjomu, jā. Mēs runājam par to, no kā dzīvo. Jā. Dzīvo mūsu civilizācija galvenokārt pārtiek no cilvēku iznīcināšanas. Un mēs runājam par vienu štrumta atomkaru, kurš ir tikai viens mums pieteiklis. Un otrkārt. Bet mēs runājam par augsto atomkaru, kurš notiek visu laiku. Bet ne jau par atomkaru. Ir daudz trākāks par atomkaru, ir Sīrija. Sīrija ir bez visa atomkara. Nepārtraukta iznīcināšana, vērtība iznīcināšana, cilvēku nogalināšana, apšaušana un tā tālāk. Permanenti tiek cilvēki iznīcināti. Bet, redzēs, tevi gribētu ieteikt. Ja tu vienai spējīgi, tad ir, ir krievu valoda tev ir, jo vācu valoda tev droši vien nav, tad viņi var būt krivieski, es viņu aizsūtīšu Eiropas bojāju. Tas ir Špenglers. Un Špenglera piesien to, savā laikā viņš bija tāds non grata, tāpēc, kad viņam piesējās to, kad Ādolfs ir paņēmis viņa filozofiju, savas valsts uzbūvē. No viens puses loģiski, ja gribēja kārtīgu valsts uztaisīt ar kārtīgu valsts varu, tad šī filozofija tam bija pamatā. Bet šī filozofija pamatā bija jebkura civilizācija. Jebkura civilizācija ir laupīšanas rezultāts. Romas kultūra un tā tālāk un tā tālāk. Kas ir mūsu pašu vidē, mūsu friciši? Tās augti friciši, kur sen vairs nav nekādas sakars ar fricišiem. Baroni grāfi. Kas bija baroni grāfi? Bija laupītāja slepkavs, kas atbrauc uz Latviju kolonizēt. Un viņi tad tika pie naudas, pie varas, un viņi samērā cilvēcīgi eksploatēja vietējos kadrus, paņēma desmito tiesu, un pa cik viņiem bija daudz tiem, un nebija otra firsta blaks un trešais turu, savstarpējai kara nenotika. Viņi baigi forši uztaisīt Rundāls pilu un visu to pārēc. Veidoja kultūras centrs, tie ir bijušie laupītāji. Mīļi viņi tomēr saprast. Nu, bet salīdzinot ar patreizējiem laupītājiem, viņi bija jēri? Bet nē, viņi šitie ir jēri, šitie ir galīgi ģerundā. Viņi jau tur asins plūda tādā veidā, tādā stromēs, nu tā kā Sīrijā un tā tālāk, apmēram tādā mērogā visa Eiropa. 30 gadīgā karu laikā
divas trešdaļas cilvēki tika izkauti. Tas ir kā? Tas ir ap 1700. Gada. 30%, 60% no Vācijas iedzīvotēm bija izkauti. Un tikai atsevišķos apgabalos bija tikai 30 iznīcināti no iedzīvotājiem. Paskaidro man neapskaidro. Vienu lietu, ko es nesaprotu, tas ir kā šeit varēja būt Krievijas impērija, 100 gadu atpakaļ, drusku vairāk, bet šeit bija Vācu muižnieki. Tā ir viena no tām lietām, kur lielāko daļu, es varētu teikt, nu, ir ārkārtīgi maz vēsturnieki. Es gribēju uztaisīt konferenci, startautisku konferenci par Latviju, tūlīt pēc Latvijas nodibināšanas. Es pa brīvības cīņiem nerunāšu, tas ir tāds flederis, ko mums iestāst, tam nav nekas kopējis ar... Īstenību. To uztaisīja Angļu, viņiem vajadzēja šito kordonu, starp Padomu Savienību un Eiropu pa vidu atstāt kaut kādu robežu. Un tā, to viņi ir uztaisīja, un pulkveža kalpa, piedod man, pulkveža kalpaks bija Krieva ļoti spējīgs karabadons, kurš atnāca, ja viņam nebija darba, kā saka, un viņš atnāca, un viņš Liepājas pusē savāca tos atlikušas, kas no Rīgas, kad nodibinājās Landesvērs ar savu latviešu nodaļu, kas bija zemesats, tas ir Landesvērs, Turkams, latviešu valoda. No tiem, no Rīga, kad nodibināja Latvijas valsti, tad nāca sarkanie un viņa muka, un apmēram 80% no letiņiem dezertēja. Un sarkanie viņas noķera un nošāva bez vādrums. Viņi bija zaķipastals, viņi bija iedomājušies, nu ir nodibināti vāri, un tie sarkanie visi, viņiem nebija ne ieroķi, nekas viņam prātīgi nebija. Un visi tie strēlnieki, viņi taču bija algotņi, vai ne? Viņi nebija algotņi, viņi bija brīvprātīgi. Viņi bija brīvprātīgi. Un tagad tas jautājums ir tas trakākas ir tas, kad Kalpaks savāca tos večus, kas tur bija tādī pusē, nu, tāpat kā Krievu laikā, kas bija uz Vidzāzi letiņa aizlēdušies projām, viņam nebija ko rīt, viņam nebija nekāda iespēja, vienīgais klābiņš bija iet armijā, sarkanā armijā, karu laikā. Un tāpat... Nu, bet redz, tas ir tas pats, ka tu ej pa vēdu ar tiesu, tas ir algotis tāpat. Jā, bet tagad jautājums ir tas, pavēļu valoda viņiem bija krievu valoda. Tā, viņš taču bija cara ģenerālis, nevis pulkvads, Kalpaks. Un tad, kad viņi no Liepājas sāka virzīties un spiest sarkanās projām, viņiem vēl nebija neviena kauja notikusi. Turpat blaks bija landesvērieši, un viņi bija krievu formās visi. Labi, mēs tagad vēsturi neizcīdāsim. Es tikai tūlīt nobeigšu to stadiju, lai saprast, kā tiek veidot mums vēsturiskā apziņa. Bet pasaki man uz jautājumu atbildi. Kā var būt Krievijas impērijā muižnieki vācieši? Jā. Kā tas iet kopā? Nu, normāli. Toreiz jau nereiķināja, kas tev ir tautība. Kādi Krievijas impērija ir darīšanā to, kas to ir pēc izcelsmes? Kas tad ir visi lielie Krievijas karoņa, Bērings un tā tālāk? Tie visi bija vācbaltieši. 70% no augstākajiem militārām personām Krieva armija bija vācbaltieši. Un vācbaltieši nav vācieši. Kāds viņam ir sakars ar Vāciju? Viņi ienāca šeit, kad vispār tāda Vācija nebija. Tas ir murgs. Viņiem bija visdažādāk izcelt. Ja tu paņem Mandēfels, kas krita uz tilta, kad viņi izzina ārā sarkanos un izglāba veselu rindu. Zaķisala bija pilna ar piedzīt ar cilvēkiem, kurš taisījās nošaut. Mandēfels krita uz tilta. Mandēfeļa ģints ir slavena poļu šļahta ģints. Un Mantēfeļa vēl šodien Vācijā ļoti pazīstam grāfa cilts, kura runā eleganti, poliski eleganti, vāciski eleganti, franciski un tā tālāk. Tā ir vecā aristokrātijas galds. Tie ir vācbaltieši.
Žīds Eizenšteins, Mārts Baltiets, Danos, kurš ir Švābu, Donors Švāba izcelsmes cilvēks, Mārts Baltiets. Mārts Baltiets bija Baltijas iedzīvotājs, kurš šeit uzskata, ka tā ir viņa dzimtene. Un kurš runāja vāciski, neatkarīgi no tam, kas bija viņa izcelsme. Ebels. Un tā tālāk, un vēl savu rindu. Nu, līdz ar to man ir paņem Herzu Franku, kas ir Izraēlā, kas ir žīdu, žīds, kā tur bija, tas bija kārtīgs Latvijas žīds, kurš arī bija vārds pildiešu. Labi, šitā tēma ļoti laba, bet parunāsim tagad par tiesu sistēmu, ja? Tiesu sistēma vienmēr ir, kurā valstī ir represīvs aparāts. Un to nevajag nekad iedomāties, ka tiesa sistēma ir cilvēcīga. Jo tiesa balstās uz likumiem, un likumi ir rakstīti, lai pārvaldītu tautu. Saprot, lai pārvaldītu. Un līdz ar to Romas tiesība pamats, jeb tāds pamats, kā bija Latvijas civila likuma, kuru sagrozīja, izmocīja un tā tālāk, tā nav nekāda sakara, jo ja te tiesa var runāt par to, ja Eiropas tiesa, ja Eiropas tiesa šagad ir, es nezinu, viņa drīzumā pieņems, kad aizliegs kristīt bērnu, jo bērnas tiesības ir jāaizsargā. To var iedomāt, cik tālu grib iejaukties, izjaukt ģimenes kā tāds status. Otrkārt, tas pats jautājums par bērnu tiesībām. Tad tas, par ko es vienmēr runāju, ko mēģinu cilvēkiem teikt, mēģiniet savā vidē, jeb savā ģimenē, jeb savā draugu pulkā atjaunot Latvijas mentalitāti šī ziņā, kā pirmā ziņā tev ir pienākums, un tikai no sava pienākuma izrietošās tiesības, nevis otrā. Kādas mums ir cilvēku tiesības? Ja tu esi izpildījis savu pienākumu, un tomēr neesi atdevis savu bērnu kaut kādā bērnu dārzā, kur viņi uztais par genderi, jeb par trešās kārtas pilsoni, kuriem viņam noņem jebkuru morāles princips, tad jau tu esi neizpildījis savu pienākumu. Un tur ir tas jautājums, ko tu ļoti pareizi pieminēji, ka tas ir jautājums, ko, kas jāizina pašam. Un teikt, nu nevar, tēvam ir jāstrādā, mātei ir jāstrādā kopīgi un tā tālāk. Nevar teikt, ka tas ir jādara. Vispirms ir pienākums par savu bērnu. Bet nu, mēs esam tādā iekārtā šobrīd, ka mums pat nav sava darba augļu apmaiņas līdzekļa. Mums nav naudas, ko mēs paši pārvaldām. Tā ir citas jautājums. Līdz ar to mums nav valsts. Nerunāsim, valsts ir varas instrumentācijas. No aizmirst. Pamat instruments valstī ir izveidot darba augļu apmaiņas līdzekļus, nekādīgi. Ko paši cilvēki pārvalda. Nekādīgi. Nu, nekādīgi. Valsts vienīgais uzdevums ir vara. Tikai. Cita jēdziena nav. Nevienā Eiropas valstī tu neatradīsi valsti, kas rūpējās par saviem cilvēkiem. Neviena. Nu, nav tā. Bet ko tad, kāpēc tad ir pastāv satversmes otrais pants? Oh, Dievs ir žēlīgs. Satversmes otrā panktā ir teiks, ka jebkuram Latvijas pilsonim ir tiesības tikt ievēlētam parlamentā. Nē, tur ir teiks, ka vara pieder tautai. Nē, vara tautai nevar piederēt, tas ir siloģisms. Tauta nevar pati sevi pārvaldīt, jo tāds fakts nav. Valdīt var tikai par kaut ko. Bet nu kāpēc tad pastāv satversmes otrais pants? Tas ir teiciens, kurš nekur nav spēkā. Un nekad nav bijis spēkā. Tā ir fikcija. Nu nevar pats sevi aiz matiem izvilkt no pūrula. Tas ir tāpat, kā Minšauzens sevi no purvi izvilkais matiem. Tieši otrā, tieši pats tikai vien sevi var izkonēt un pats tik sevi var izvilkt. No ne. Nevar. Viss vara ir mana, es varu. Nevari. Jā. Tur ir tas jautājums tā, ka tā ir fikcija.
Bet tas otrs jautājums, kam jebkuram, un tas vēl ir satversmē, neskatoties uz to, ka tas ir likvidēts. Satversmē ir jāksteris, ka tie jebkuram ir tiesības startēt uz parlamentu. Tik tie vēlētā. Latvija ir viena no retām Eiropas valstīm, kurā eksistē partija prioritāte. Nav tāda. Vācijā nav, Francijā nav, Beļģijā nav. Jā, Igaunijā ir, un Lietuvā ir tāda bijušās padomu savienības atraugs, ir, kur partija ir kaut kas sevišķis. Vācijā jebkura biedrība, Vācijā gan ir stingrāk jautājumā, Vācijā ir vajadzīgi 7 cilvēki, lai viņu nāk biedrība. Jebkurai biedrība, jebkurai apvienībai ir tiesības sastādīt listu un piedalīties vēlēšanās. Jebkurai. Jebkurā valstī tas ir. Latvijā kā izņēmums ir, ka partijas, un partijas mums nav. Vai 200 cilvēki ir partija? Tu piedod 0,01% no visiem iedzīvotājiem. Nu tad, ja būtu runa par partiju, tad apmēram būtu 20 tūkstoši biedri. Nu tad būtu partija. 200 cilvēki. Tu man piedod, es pats dibināju partijā, es zinu, kā ir tā tehnoloģija. Nu tam taču Un tiem ir tiesības izvirzīt. Tiem ir tiesības. Un tad tālāk. Tas ir likvidēts, tas ir numur viens. Un otrais jautājums ir par to, ka bija tiesības referendumu. Kaut gan arī tas bija sakropļots. Pēc Latvijas satversmes pietika ar 1000 parakstiem, kur neviens notārs neapliecināja. Priekš tā bija CDK. CVK pārbaudīja un 1000 cilvēks pārbaudīja. Nav problēma. Ir iedzīvēta reģistrs un tā tālāk. Priekš tā jau viņi saņēma naudu, viņi pārbaudīja tas lists. Un ja tur bija kļūda, tad viņi atsvieda apakaļ un tad pierakstīja, jā, kļūdījās tas mirši. Bija 10 000. Tad 10 000 ir vajadzīga partijā pašai tikai 200 cilvēki. Un nāk tā ierosinājumi. Ir vajadzīgi 10 000, tad 30 000, un tagad 500. Tātad likvidēta ir jebkura varas attieksme. Kāda ir, man bija jau plāns, zināmā mērā, atrast spēku rakstīt Eiropas tiesai iesniegumu. Kad ir pārkāpta cilvēks tiesības Latvijā, bet es te varu teikt, kad ir pateikama ziņa. Tas ir fantastiski. Ar Egilevi man bija, es viņu ļoti labi pazīst, jau nevajag aizmirst. Paņem nostropu no mums. Jā, kad es taču savā laikā bija Lööbera, varētu teikt, Zinnesi, tā es no Lööbera atradus Latviju pirmos 200 eksemplārus Latvijas civilietumu.